Ciao, tas Anta. Man tikko beidzās stundas. Nē, stundas jau man beidzās. Pirms tam es biju uz konsultāciju. Priekšeksāmena. Karsts. Un man ir... I need to run some errands. Maz vietas. Tātad. Man vajag sākumā, es aizbraukšu uz kanclernām uz pakomātu, jo man ir pienācis krekliņš, ko es gribu jums parādīt. Man tajā uzrakstīja Facebookā, ka viņi grib atstāt krekliņu. Jā, es neatceros no galvas, kā to mājaslapu sauc. Bet nu, viņi uz krekliņu ir rakstīti. Bet viņi uz tik smieklīgs. Dabūt to krekliņu. Tad vēl man vajag aizbraukt pēc vizītkartēm, pasūtīt vizītkartes. Ne jau priekš sevis, bet tā priekšā uz ģimenes puķu biznesa. Un tad man vēl... Ko vēl? Man te ir nopirkt jūras tūkām sienu un barību. Un citronu. Jo šajā vlogā es ēdīšu citronu. Priekš citronu izaicam. Tagad nenumāls slima un izaicams ir sarkans. Un nekluši nenumāls slima, bijuši man ir iesnes jau vairākas dienas. Un man skolā vienkārši arī matemātiski skolā tādas, ka zem, tu kāds neesi pārāk slim, tu nevi būt mājās. Es tad brust negribu iekavēt. Un viņi tad, bet ja es saslimšu, jūs iekavēsiet vēl vairāk. Tāpēc es nezinu, kā man reiks ar citronu ēšanu, jo jūs jau manat redzat, ka mans deguns ir tā kā Rudolfam. Bet tā, jā. Jādodas ceļā un tie ir tik karsts. Man vēl kādu dienu vajag aizbraukt, uzpildīt man kondicionieru mašīnai. Jo man nav tas kondicionieru šķīdums. Jā. Brum, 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 brum. Ir tik karsts. Es negribu vērt vaļā logu, jo strīd skaļi klausies vienmēr mūziku. Jā, labi. Braukšu. Es dodos uz kanclernām pēc pakomātu. Es to pakomātu tik ilgi meklēju, nevarēju atrast. Savu iegāju iekšā, paskatījos pirmajā stāvā, tur nebija pakomāts. Es apslēgāju to kanclernām apkārt. Nebija. Es paskatījos kartē, vai šis ir tas kanclernāms. Jā, tajā būtu pakomātam. Pēc jāsiet ar otrajā stāvā. Pēc tik ilgi viņi meklēja. Pazvanīja mammai, jo tādā viņa nezina, kur tur atrodas pakomāts. Jūs nebija nekad no šajā pakomāta neko ņemt, ne arī uz Omnivu sūtīja. Te ir Santuksis, un to mājaslapu sauc vissliktipunkts.lv, bet te viņi kaut ko rakstījuši gan LV, gan EU. Zavos atķāpājās, tā kā es nesaprotu. Nu, bet tāpat īsti šeit ietugoši, es ilgšu bildi ar viņiem ar noto tekliņu. Esam vaļā. Viss ir slikti A.EU. Un tas krekliņš, es ņemu melnu. Un šis ir liels īstenībā. Ano, jau izmērs. Rakstīts, viss ir slikti. Ģipa adjektīva, a typical Latvian mindset. Ej, vizītkartes pasūtīt, man liek vēl jūras cūku varību, sienu un citronu. Es tā, ka veiklā būs kaut maz citroniņa. Es jūtos tā kā tāda mamma. Jā, tagad man arī jābrauc mājās. Es saku, man beidzot būs tā lapiņa no pasta, ko es iepriekšējā vlogā stāstīju, ka man atnāca sūtījums, bet es man nedod, jo man tā lapa no mājās atnākusi. Ir jau pagājuši vairākas dienas, un ja man fucking nebūs tā lapiņa, būšu tik dusmīga. Nezinu, kāpēc. Man pastāv sūtījums. Kāpēc viņi nevar dabūt vairākas dienas, kamēr pasts? Izdājumā man to lapiņa atnest mājās, tā kā... Pasniegt pārāk bieži neiet uz manu kraju, jo viņš ir random meža malā. Jā. Nāpēc savu sneakeru, fui, trīkstu, jo trīķi ir sev. Man liekas toli. Esmu mājās. Un kā jums liekas? Vai man drāt nākusi tā lapiņa no pasta? Nē, fucking no! Kāds sakars? Es nespēju to izturēt. Tie, kas tur nesties iepriekšējo vlogu, man tur kā kompānija sūtīja drēbes, un viņi jau man uzrakstīja, ka nu, pēc tā tracking koda man jau tas sūtījums ir pienācis pastā, un kad viņi var izņemt, man tāds, ojej! Sēdot uz mājās, man nav tā lapiņa. Nu, kad kaut ko sūtu no kaut kādām lietām, ka uz pastu ir pienācis sūtījums, viņi atsūta, tad tipa lapiņa, o, jums ir sūtījums, un tur ir tas sūtījuma kods. Un tavs vārds un uzvārds. Man tā lapiņa nebija. Es domāju, bet nu tāpat tās viņi tā kā to lapiņu, ja tu visu viņu pazaudē, vai kas jau pēc laika viņi sūta atkal uz mājām, tā kā es jau atkārtot. Es domāju, tie viņi tur arī viņi var izprintēt. Šeit gāju to redz uz pastu, un tāpēc labdien man pienāca sūtījums, blablabla. Vai es varētu viņu dabūt? Tā kā, un tā lapiņa man atnāk uz mājām, vai es viņu varētu tā kā sarot to pašu pastu, vai es varētu viņu tā kā dabūt viņai.
Viņš ir rīktīgi biči. Jo tā, tā roka salikusi. Un tā, nē, mēs uz vārdiem nestrādājam. Mums iet, kamēr kā lapiņa būs mājās. Nu, jums atnāk tāda... Un, tīpēc, cik ilgā laikā viņi atnāk uz mājām, ja man tagad tu jau ir tur. Sarazbūt, kāpēc nevarētu tur? Kāpēc ir tās vēlreiz viņa izprintē? Kāpēc nevarētu viņa tur aizpildīt? Bet, nu, labi. Un viņi saka, nē. Tīpēc, jāgiet, kamēr uz mājām atnāk tā lapiņa. Es tad, kad viņi man atnāks, tad cotījums ir pastā. Viņa, nu, vai nu šodien vai rītdien viņam ir, tīpēc, jāatnāk. Viņš ir atnācis? Nē. Triggered. Es esmu triggerot. Vai ne, Bruno? Kur tu esi? Tu neesi triggerots? Nā. Jā. Citreiz arī mums ir tā kā uz ielas galā ķipa vecās paskastītas, lai gan viņas jau sen nav reģistrētas, un tā katra jau mēģina tā kā sava pie... Man pie mājas jau paskastīt, viņas arī reģistrētas ir un tā tālāk. Citreiz viņa random met lietas tajās vecajās paskastītas, kas kādu laiku ir, ka tur kaut kas riemest, bet vakar tur gāju un tur nebija nekas. Tāpēc es nezinu, ka es dabūšu savas lietas. Es jūtos tik slikti. Ir nākamā diena, vispār jā, čau, ir piekdiena. Man skolā šai vairāk skolotāji teica, ka tu esi slima, kāpēc tu esi skolā. Nu, nebūs, kāpēc, nē, nu. Man, jā, viena teica, ka man varbūt nevajadzēja nākas skolā. Man daudz klases bija jātiek, kāpēc šodien skolā jau mums nu, tā kā daudz kas nenotika. Bet, jā, man jau priemēr atnāca sūtījums no pasta. Par ko es čīkstēju iepriekšējā vlogā un šī vloga sākumā. Un, bet man ir jāda citrons, jo man izaicināja, un es neesmu mīkstā, tāpēc sēdīšu citronu. Es domāju, es viņu sagriezīšu šķēlītēs, jo man tā kā tā viss surst. Un es negribu vienkārši pa visu savu seju un visu šo jūtīgo zonu dabūt citronu, solsāks nomirš. Tāpēc viņu ir sagriezt. Bet jā, to līdz ēdīsim citronu. Tātad šis ir mans citrons. Un, jā, sagriezīsim viņu. Šeit ir mans citrona trauciņš. Kas paši vairāk savā video paskaidro, kāpēc ir tāds challenge un tā tālāk. Ja jūs to, jūs varat ietvienkaši uz viņu video un nostīties to, jūs jau vairāk visu kaut ko paskaidro un tā labi to citrona ir jāpēd. Es vienu, cik man tā ir laba doma, es viņu jau tā kā man tāds jūtīgs kakls ir. Bet tā man garšo citronu, īstenībā. Es citronu, man patīk citronu līdz maizītē man ēst. Nu ne jau pliku citronu, bet tur sieržs. Gurķis un citrons. Es nevaru viņš pārāk nekotīs kaklā un ēdam citronu. Kā ir trakīs nīvā? Mums bez mizas būtu labāk. Un citīgi ātri piekūst ēdot, jo tā kā es ar degu neelpoju, es elpoju tikai ar muti. Tāpēc vajag atvilkt elpu. Man jau viss te sūrst. Apēst citronu mums nav tik viegli, kā man likās. Es gribu viņu apēst, es gribu tiesu pierādīt, bet es nezinu, es viņu varēšu apēst. Tā kā mīziņas, viņas tā kā nav, viņas nav tik stipras, viņas neši nav garšība. Santa. Ja tā veidu pirmo, man likās, ai, nav krāk īsī. Bet tagad jau man ir tāds... Tāds ir tas, kas man palicis. Nu, es neēdu tā kā tās mīzes. Nu, te ir tā kā bišķiņ iešā tajā mīzā, bet, nu, mīzes es neēdīšu, jo es, pirmkārt, es vairs neesmu nespēju, otrkārt, nezinu, mīzes, nu, tā kā, es parasti neēdu mīzes, jo, nu, tā kā, visi, tas ir, ko mēslo paliek tajā mīzā, nu, augs, un es nezinu, cieši arī es nevaru viņu iest. Un kāds 85% vēl viņas apēdu. Nejūtu savas lūpes. Viss surst. Jā. Tālāk es nominēšu priekš šī izpildes. Pēc šim var kādu nominēt, cerīgi interesanti.
Labi, es ņemšu meiteni un zēnu. Lotta. Es aicinu Lottu. Lai Lotta pamēģina arī ēst citrānu. Un vēl es izaicinu pacančikus. Juri un Ralfu. Jā. Lai viņi pamēģina apēst citrānu. Es nevaru viņiem tā kā vajag uzrakstīt, vai ne? Jo zinu, kas paši man pirms tam uzrakstīja pa Instagramu. Bet, jā, es nevaru viņiem rakstīt. Jā, viņi tāpat tik nepildīs, bet, nu jā. Vismaz tiecē tik tālu, cik tikai es. Okay, jā, labi. Es domāju, ka es nevairs neko nedarīšu šajā vlogā. Jo es tāpat esmu slima un es neko beigi internetu nedaru. Jā. Tāpēc paldies, ka skatījāties un tiksimies manā nākamajā vlogā. Bye!